Pasažiera autobuss Rīga-Ventspils no Rīgas devās ceļā 7:10, taču 8:30 pie tukuma pēc sākotnējās informācijas autobuss ietriecies krāvas transporta līdzeklī, kas bija apstājies ceļa malā. Negadījumā traumas guva 6 cilvēki. Krāvas transporta līdzekļa vadītājs un autobusa pasažieri, kur ar gūtajām traumām nogādāti medicīnas iestādē. Mediķi apskatēja un izvērtēja visi iesaistītās personas, un uz slimnīcām tika nogādāti 6 cietušie ar vidēji smagām traumām, un uz vietas strādāja mūsu 4 NMP mediķu brigādes. Traumas tika gūtas, sadursmes rezultātā informācija par to, vai autobusā esošie pasažieri bija lietojuši šīs te drošības siksmes dienestam nav. Negadījuma vietā šoseja smalā izkrituši pārtikas produkti, kas atradās krāvas automašīnā. Piekabi sabojāt un auto iestiņas krāvijas sniegā. Pasažieru pārvadātāja ekvalents pārstāvi Latvijas televīzijai atklāja, ka autobusā pavisam bijuši 12 pasažieri. Autobusa vadītājs nesot ciets. Pašlaik notiek avārijas apstākļu noskaidrošana, kas izvērtējot visus datus, tikšot pabeigta dažu darba dienu laikā. Arī policija noskaidrot ceļu satiksmes negadījumu iemeslus un šodien vēl nebija gatava sniegt plašākus komentārus. Atgādināsim, ka pirms mēneša smagā avārijā iekļuva maršruta autobusa Rīga Kuldīga pasažieri. Toreiz pasažieru pārvadāšanu veica cits pārvadātājs. Savukārt pirms nedēļas uz Liepājas šosejas satiksmes autobusu un kravas mašīnas sadursmē tika nolausta sāna atpakaļ skatu spogulis, trāpot salonā esošajai pasažierei, kura notikuma vietā nomira. Madara Līcīte, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.